Ja šodienas tēma būtu kā kustināt limfu, tad Sozo rāda perfekts piemēru, kā to nevar izdarīt. Ķermeņā akvārijs. Ja mēs domājam par akvāriju, tad mēs zinām, ka tur peld zivtiņas un ir dažādi tādi mikroorganismi un, protams, ūdens. Un ļoti svarīgi ir, ka šis ūdens, kurā peld zivtiņas, ir tīrs un svaigs, lai zivtiņas varētu uzņemt tām nepieciešamas barības vielas, jo zivtiņas arī kakā, vai ne? Un tad tas viss nonāk šajā ten akvārijā. Mūsu ķermenī ir tāda sistēma, par kuru augstskolā pieskārāmies no aptuveni 5 minūtes. Šī sistēma ir, saucās, limfrites sistēma un imūnsistēma. Izrādās iet kopā. Limfrites sistēma ir atslēga imunitātei. Un tad, ja mūsu šūnas, kas ir šīs zivtiņas, peld savos sūdos, un ar šiem sūdiem mēs apzīmēsim ķermeņa vidi, jeb limfu, kurā atrodas visi toksīni, visi baktērijas, visi metabolīti, sēnes, parazi, viss vīrusi, viss atrodas šajā limfas sistēmā. Jo tur limfrites sistēmā tiek ražot leikocīti, kuri tad cīnās arī ar visiem šim te atkritumu vielām. Un tad tas viss riņķo pa mūsu organismu, ja? Šādi izskatās limfrites sistēma. Protams, ka tā nav viela, tā krāsā ļoti bieži ir redzama zaļā krāsā. Caurspīdīgi drīzāk, tāpat kā ūdens akvārijā, ar tādiem duļķiem un kā kuram. Nu lūk, un te mums ir būtiskākie limfmezgli aiz ceļiem, pacelēs, kūžās, vēderā, padusēs, kaklā. Jā, un limfmezgli ir tas, kur tas viss uzkrājās un tiek filtrēts. Ar to visu mēs atceramies visi puņķi, toksīni, atkritumi, baktērijas, viss smiršais, viss sliktais. Un ja to visu neizvada ārā, ja tas necirkulē, ja kaut kur ir bloks, tad rodās chroniskas slimības, jeb ielgušās slimības, iekaisumi, galvas sāpes, nogurumi, pazeminātās temperatūras konstantās, kaut kādas veģetīvās problēmas, viss pēc kārtas pumpas, tas sūdi vienkārši nāk ārā caur rādu, un sinusīti, gremošanas lietas vispār nerunāsim, jo gremošanai kā tādai vajadzīgs daudz šķidrums, lai to sagramotu. Nu, lūk. Tātad, tāpēc ir vajadzīga kustība. Tur, kur atrodas lielie limfmezgli, tur mums arī tās kustības vajadzētu veikt. Lai viņus stimulētu augšā, lē, pietupien ideāli visu laiku, ceļiem, gūžam, pumpē. Un tāpēc ir arī jāelpo, lai pumpētu šīs te vietiņas, ja, elpošana. Tātad, ja tu esi slims, ilgstoši slims vai ar kaut ko slims, tad domā limfa, jo limfa būs tā sistēma, tā vieta, kur atrodas visi tie toksīni, kas ir jāizvada ārā. Un, runājot par vitamīniem, uzturvielām, šūnas vislabāk to uzņem. Viņš vispār ir spējīgs uzņemt tikai tad, kad viņām ir vieta, kur uzņemt. Tad, kad visi toksīni ir izvadīti ārā. Tad, kad akvārijas ir tīrs, tad viņas redz, kur tā barība ir un spēj viņas apēst. Tā kā, principā, ja tas pilns ar sūdiem un toksīniem un vēl mēģina sev iekšā ņemt vitamīnus visu laiku, tad tas īsti labi nedos no sākuma vajag iztīrīt. Un kā tad mēs varam iztīrīt? Es parādīšu dažus praktiskus piemērus, bet arī nosaukšu to, ko es nevaru parādīt. Pirtis un batuti, kas jāļ ļoti labi, bet vai tas mums ir pieejams šobrīd? Vai ļoti mazam procentam man, piemēram, nav. Rīvēšanās ar dvieli rīvēties, jo ir gan virsējā limfa, gan dziļā limfa. Lēkāšana, vienkārša lēkāšana. Protams, ir kura veida kustība. Šeit, nu, es jau rādīju rokām, tas ir tas, jā. Sēdēšana, protams, nepalīdzēs limfai kustēties. Tu dzīsi tikai tik labi, cik labi tu spēji izvadīt toksīnus. Vienkārši veids, kā pastimulēt limfu, ir no rīta uz pirksguļiem apakaļ iešūpoties, tā kā uz kritienu robežu šeit.
rulēšanās vienkārši pa grīdu. Jo trakāk rokas arī var jau foršāk. Man es uzīt. Ja? Tādi vienkārši pavirpuļot, padarboties ūdenī ideāli. Jo tur vēl ir spiedziņas un plūsmas. Un tad atcerieties, ja? Visu, kādas slimības problēmas ir jādomā par limfu, par tās tīrību. Mūsu šūnas ir zivtiņas un mūsu ķermenis ir akvārijs, kurā peld. Tas viss, ko mēs apēdam, uzņemam, iepīpējam, iedzeram. Tā. Esi aktīvs! Iepērcies megango.lv! Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.